Vienareiz ir tā. Vien pirmajā pusī te piedzīvās. Ja, nu tik, cik viņa augstu var, ja tur jāskatās, ja nav pa augstu. Ja šobrīd tev jānofa. Tad ir tam vēl viena tarārām un tarārām, un iet uz augstu, uz augstu. Sādo sapa. Gavi, galvenais, lai divas vai četras tāks bungam būtu. Tāpēc cīkšu ir obligāti. Bet vēl jau būs daudz citu galvā arī, kuriem tu iespārēt. Nu, visur nevajag. Bet šitās ir obligāti. Nav pa tevi teļot iestāvēt bungu solo. Paldies. Priekšrības iepazīties. Jā, man arī tiem bildītums uzstādīšu kopā. Vēl dīti? Nu, haidzi, klēja. Jūs piedziedātāji tur arī kaut ko, jā, kaut kā. Vienīgi viņš atkal pa garu sanāk. Pa garu nevajag. Nu. Skaidrs, jā, nu vajadz, cik viņa iespējas tas veiks, nu, tur vajag tad visi iekusārā. Vai viņam nevajadz piemeklēt kaut ko, zin, kas tuvāk no tiem sauktiem, tiem tur tā, viņam tas zemais tembrs, ja, nu tā Cohen stila, tā, bet viņi tad ir tie apakšējie, tas reģistrs tur. Nu, bet tur kaut kā pameklēt, kaut kā citu. Jūs domājat, tieši, ja? Nē, pa gabalu mēs domājam. Mēs pa gabalu domājam, lai viņš var sev tieši, nu, to savu tembru, tad tas prast, nu, tāds sentiment un tā visa tur. Sievies, tur čurā, tu līdzas viss, tu zāli. Varēs paņemt? Tur jāpārbaudīt, kaut kas tur pa zem. Pa zem, kaut kas ir pa zem, jā, mums tur vēl. Palikt, ja ne pašā sīvemola, tur, nezinu. Top, top.